Re, viss ēters ir te! Pēc vairāk kā 4 gadu pārtraukuma Saeimā atgriežas deputāts Ingmārs Līdeka pārstāv citu partiju. Partija to pašu citu sarakstījusi, es neesmu Zaļo un Zemnieku savienības deputāts, bet no jau apvienotā sarakstu deputāts. Kādas ir sajūtas atgriežoties? Nu, sajūtas ļoti labas, ir kā to 5 gadu nebūtu bijis, kas pavadīt prom no šeienes, un Saeimas māja ir tāda pati, un viss atrodas tur pat. Vienīgais tas, ka zālē ir ļoti, ļoti daudz svešu seju, bet nekas iepazīsimies. Vai jūs arī sekojāt līdz tam, kā strādā iepriekšējā 13. Saeima, varbūt ir tas, ko jūs noteikti negribētu pārņemt no 13. Saeimas, ko varbūt vajadzētu turpināt? Nu, pirmām kārtām tas, ko negribētu pārņemt, tā ir tā bļaustīšanās un personiska apvainojuma, jo es atceros vēl 9. Saeimu, kurā nekas tāds nebija, ka bija, protams, skarbas runas no tribīnas, bet pēc tam mierīga sapīpēšana pīpētavā, cik es saprotu, šobrīd nu, tās politiskās domstarpības ir nu, pārnesušās jau uz tādu privātu personisku komunikāciju, kas nav labi. Vai esat jau domājis, kādās komisijās strādāsiet, ko gribētu paveikt? Jā, nu šobrīd esmu pieteicies strādāt Valsts pārvaldes pašvaldību lietu komisijā un Pilsonības imigrācijas lietu komisijā. Nu, abas šīs lietas ir vairāk vai mazāk pazīstamas, jo šajā mazajā komisijā, tā sauktajā, kādreiz viņa saucās sabiedrības saliedētības komisija, tajā es ilgus gadus biju. Nu, par cik es biju tagad arī kādu laiku Bauskas domas deputāts, tad nu, man būs ko teikt arī pašvaldību lietu komisijā. Jūs esat atgriezies arī pēc galvenais balss skaitīšanas komisijā, kur varbūt daudz jūs arī iepazinu. Jā, bet 11 gadus toreiz nostrādāju šajā komisiju ilgu laiku vadīju, bet šoreiz nevadīšu tomēr, jo Kolkungs ir ar nu, svaigu pieredzi, tā tad vadīja 13. Saeimas laikā šo balss skaitītāju komisiju, tā kā nu, šobrīd būšu ierindnieks. Jūsu saraksts ir jaunpienācēji, kā jūs skatāties, kāds varētu būt jūsu saraksts Saeimā? Es domāju, ka darbs būs krietni pragmatiskāks nekā varbūt tas bija iepriekš, jo es neredzu tādus iegānstus, nu, būtībā tādiem skaļiem konfliktiem, un man šķiet, ka man arī izdosies sasniegt varbūt arī savus mazos mērķus, kas pirmām kārtām ir panākt, lai netiktu pasliktināts vidas un dabas stāvoklis Latvijā, kas šādos ekonomiskās krīzes apstākļos ir ļoti kārdinoši, ja tā tad panākt kaut kādu ekonomisku uzrāvienu tieši uz vidas un dabas kvalitātes rēķina. Jā, daudz riskanējis par šo enerģētikas ministrijas veidošanu, jūs partijā līdz šim ir arī bijuši iebildumi par to. Kāds ir jūsu pašu viedoklis? Vai mums ir vajadzīga jauna vides un enerģētikas ministrija? Droši vien enerģētikas ministrija varētu būt vajadzīga, bet saprotiet, tieši enerģētika ar vidi, ar vides interesēm ir konfliktā. Pēc būtības, ja? Un to jau mēs redzam, ja? Tātad mums vajag skultas termināli, mums viņi ļoti vajag, un tāpēc var iztikt bez ietekmes uz vidu novērtējumu. Tas ir nepareizi. Šī gadījumā, ja teiksim, vides sektors ir atsevišķā ministrijā, citā ministrijā, un enerģētika ir citā, tad šis konflikts tiek risināts vai domstarpības tiek risināts jau ministra kabineta līmenī. Bet, ja tas būs vienas cepures, tad, manuprāt, tas viss tiks pakasīts deķīšu pašu mājās, ja? Tātad starp departamentu kaut kādās sarunās. Ja? Līdz ar to, teiksim, šādu liela milzoņu ministrijas veidošana, ja, kur ir vide, kur ir klimata politika, kur ir enerģētika, ja, un tas ir tāds milzīgs monstrs. Ja, ne. Nu, viņš, protams, var apdraudēt tieši vides un dabas kvalitāti turpmāk. Nu, tas ir mans viedoklis. Ja tur paliks tikai enerģētika vai teiksim, kādas pārmaiņas teiksim, šajā konceptā, ja, tad ok, kaut gan man šķiet, ne, ka sabiedrība vienmēr pieprasa, lai ierēģiņi kļūst mazāk un lai ministriju būtu mazāk. Nu, mēs sākam to visu ar pilnīgi pretēji, tātad palielinām ministriju skaitu un, lai nu nesaka, ierēģiņi būs mazāk. Tur būs Prezidents vēl viens, solī, ka būs jā, mazāk. Bet tur būs vēl viens ministrs ar lielu algu, svaigi izveidoto. Ja. Tur būs parlamentārais sekretārs, tur būs valsts sekretārs. Tātad, nu, tā vai šā nesanāks samazināt ierēģinu skaitu. Bet tā nu šī gadījumā ir premjera Kariņa darīšana. Jūs balsotu par vai pret? Jums jāizšķirās būtu. Par šādu monstru, kādu piedāvā šobrīd, es droši vien balsotu pret. Bet, cik es saprotu, tad notiek darba grupā notiek sarunas par konceptu izmaiņām, ja, tātad, ja tur paliks vairāk tā ekonomika un ja tomēr nebūs, nu teiksim tā, šai ministrijai piekomandēta pāraudzība arī par visiem dabas rezervātiem, mazo ērgļu līgzdām un tam līdzīgi, nu tas kurios taču ir, vai ne? Bet es ceru, ka nonāks pie tāda normāla risinājuma, par kuru varēšu mienīgi sirdsapziņā arī balsot. Sarunas galā tiks turpināts arī rīt par valdības veidošanu. Ingmārs, es teikšu paldies šajā brīdī par sarunu. Un Anete, tagad vārds tev.